Sveiki! Man atkal nenāk miegs, un es izlēmu ar jums parunāt. Un šis visticamāk būs traģiski. Gaidām, kāpēc nosaukumi es zinu, par ko es runāšu, un nosaukumā visticamāk, ka ir kaut kas saistībā ar vientulību un skumjām. Nav tas labākais sākums, vai ne? Bet ja nopietni, man šķiet, ka arvien vairāk un vairāk cilvēku ikdienā sāk justies arvien vientuļāki un vientuļāki. Un ne jau tāpēc, ka mēs to vēlamies, bet tāpēc, ka sociālie tīkli mums palīdz izvēlēties būt vientuļiem. Un tas ir tik viegli būt ikdienā ar cilvēkiem un nerunāt viņiem par to, kas ir uz sirds. Mēs uzturam garus kontaktus, kontaktējamies, runājam tālāk. Un it kā šķiet, ka pateicoties sociālajiem tīkliem, mēs varam vairāk kontaktēties ar citiem, jo mums ir Messengers, WhatsApp, Skypes, mēs varam sazvanīties īziņas, ne tālāk, mēs tik un tā jūtamies vientuļāki. Vai vismaz es jūtos vientuļāk? Kāpēc es vispār par to runāju? Tāpēc, ka ļoti daudz mani draugi ir man sūdzējušies, cik ļoti vientuļi viņi ir. Un man šķiet, ka cilvēkiem vajadzētu runāt daudz vairāk par šīm problēmām, kā depresija, mentāls slimības, vientulība un vispār kopumā skumjās lietas. Jo tas ir tik daudziem cilvēkiem, vismaz jauniešiem noteikti. Kaut arī man dažkārt šķiet, ka jaunieši izdomā savu problēmas, bet šajā gadījumā man šķiet, ka ļoti daudz ir problēmas. Un tāpēc, ka tik ļoti daudz cilvēku saskarās ar tādām problēmām, tas netiek runāts, un man tas šķiet ļoti nepareizi, tāpēc, ka tā ir mūsu ikdienas sastāvdaļa. Un es zinu ļoti daudz cilvēkus, kuri ir ļoti sociāli aktīvi, viņi ir pa pasākumiem, viņi ir savi pateikt, ka ballēja, ir uz pasākumiem, satiek cilvēkus, bet viņi tik un tā sevi sauc par vientuļniekiem, jo cilvēks neatklāja sevi pilnībā otrai personai, kur nu vairākiem cilvēkiem vienlaicīgi. Ja tu katru dienu ej ārā un satiec cilvēkus, bet dienas beigās tik un tā neko loģiski, kuriem neizrunā, bet jūs tikai parunājat par lietām, kuras nav nemaz tik svarīgas, tad, protams, dienas beigās tu jūtīsies vientuļš, kurš nejustos vientuļš, ja viss viņa prāts paliktu pie viņa paša un viņam nebūtu kam to uzticēt. Un cilvēki, kas uzskata, ka viņi ir vientuļi un viņi nesaprot, kāpēc viņi vientuļi, es pieļauju, ka viņi ir vientuļi, tāpēc, ka viņi vienkārši neizstāsta tas, kas viņiem ir uz sirds. Jo, piemēram, man ir ļoti daudz puišu paziņas, puiši, kas ir mani draugi, čomi, kuri man sūtās par to, ka viņi ir vientuļi, vai arī viņiem ir ļoti šaurs draugu loks, ļoti vientuļi. Es nezinu, kāds ir tādāk to noprimlēt. Bet viņiem, vismaz man domās skatoties, viņiem ir ļoti liels sociālais daudzums cilvēku, kas ar viņiem kontaktējās. Un zinot viņus, es varu secināt to, ka visticamāk, ka tie cilvēki vienkārši nestāsta, kas viņiem uz sirds, jo man noteikti viņi nestāsta visas detaļas, kaut arī man stāsta, bet es pieļauju, ka ne visiem stāsta, bet lielākoties problēmas slēpjas tajā, ka mēs visu uzkrājam sevī, nevienam neko neizstāstam. Ir īpaši es nevienam neko nestāstu, līdz jau ir gandrīz uz robežas un gandrīz ir pavēlu. Un, protams, kā es jau minēju, sociālajā tīkli ir ļoti liela palīdzība, jo, pateicoties tam, mēs varam taisīt vēlo vakaru sarunas ar cilvēkiem un izzināt, kas mums ir sirds, bet tur arī savs mīns, tāpēc, ka tas nespēs nekādā aizstāvēt un būt tā vietā, lai izveidotos tāds kā īsts konteksts ar diviem cilvēkiem. Es nevarētu iedomāties, ka es izveidotu pilnvērtīgu, 100% kontaktu ar kādu tikai caur Facebook saraksti, jo tas nekādā gadījumā neaizstās otra cilvēka reakciju reālajā dzīvē, un tas nekad jums neliks justies tā, ka jūs varat uzticēties tam cilvēkam līdz galam, jo jūs nevarat viņu satikt realitātē. Un, protams, jūs par to nedomājat tagad, bet, ka jūs, ja jūs iedomātos par to, es tagad iedomājos par visiem cilvēkiem, ar kuriem es esmu izstāstījusi pilnībā sevi. Oh, trauma. Tāpēc es varētu ieteikt, lai, kad cilvēkiem vajag vairāk runāt savā starpā, man telefons lādējās ārā, bet kad cilvēkiem vajadzētu vairāk veltīt laiku reālajai dzīvē viens otram, nevis rakstīt ļoti dzidras un dziļas domas internetā. Kaut arī tas nav slikti, jo mums nevienmēr ir laiks satikt viens otru, kas arī ir liels mīnus tīpši jauniešiem. Mēs sāk mācamies, vai mēs esam studijās, darbā, mēģinam veidot savu karjeru un tā tālāk, bet dienas beigās mūsu mentālā veselība ir tas, kas ir svarīgākais, un tas ir, kas ir patiesi glābjams, nevis mūsu atzīmes skolā.
Tīpaši, ja jūs mēģināt iet no 5 uz 9, es domāju, ka tā, protams, daudz kur tā ir liela atšķirība, bet vai labāk būt veselam prātā vai sekmīgam skolā, es izvēlētos, ja es varētu atgriezties laikā, būt veselai šeit. Un nav pilnīgi nekas slikts būt vientuļam ik pa laikam, bet ja tas notiek pārāk bieži, tad tas var aiziet pieskari. Cilvēks ir sociāla būtne, un ja cilvēkam tiek atņemta sociālā iespēja būt starp citiem cilvēkiem, un ne tikai atrasties starp citiem cilvēkiem dabīgi, mēs atrodamies pilsētā vai kaut vai valstī, kurā ir miljonas cilvēku, bet kontakts un izveidot tiešām nozīmīgu kontaktu ar cilvēkiem, tāpēc es domāju, ka šajā gadā es mēģināšu vairāk stāstīt, kas man patiesi ir, jo es joprojām nevaru salikt vārdos, kas notiek manā prātā pēdējo mēnešu laikā, bet gan jau, kas atradīšu iespēju kā pastāstīt jums un citiem draugiem. Bet es ceru, ka jūs atradīsiet iespēju izstāstīt, kas jums uz sird, jo sliktāk, kas var notikt, ka jūs nesapratīs, bet vismaz tas būs no jūsu šeit nost. Un tas ir briesmīgākais, kas ir visām socializēšanās lietām, ka jūs cilvēkiem parasti baili, ka viņus nesapratīs. Un tāpēc viņi nemēģina pat ar kādu kontaktēties reālajā dzīvē. Pie tām reālajā dzīvē ir daudz bailīgāk ieraudīt cita cilvēku reakciju nekā sociālajās tīklos. Un, protams, uzrakstīt sociālajās tīklos kaut ko ļoti skumīgu ir vieglāk nekā pasvēstīt reālajā dzīvē, vismaz